Tā, reģistrējušies Namejas sistēmā ir visi deputāti pagaidām. Tā, un arī ekrānos redzu visus, jā, šobrīd. Labdien vēlreiz, kolēģi. Pulkstens ir 13:00 un sāksim 14. februāra sociālo un veselības jautājumu komitejas sēdi. Darba kārtībā mums tātad ir trīs jautājumi. Vai deputātiem ir kādi jautājumi vai priekšlikumi par sagatavoto darba kārtību? Ja jautājumu priekšlikumu nav, tad es aicinu balsot par sagatavoto darba kārtību. Septiņiem deputātiem balsojot par, tātad darba kārtība ir apstiprināta. Otrais darba kārtības jautājums par grozījumu veikšanu Limbažu novada domes 2016. gada 16. jūnija lēmumā par Limbažu novada pašvaldības iesaistīšanos Nacionālajā veselīgo pašvaldību tīklā. Ziņos tātad mums Limbažu novada pašvaldības attīstības un projektu koordinātore Rasa Zeidmane. Lūdzu. Labdien visiem! Tā. Limbažu novada doma 2016. gadā tātad iestājās Limbažu tajās Nacionālā veselīgo pašvaldību tīklā. Un šobrīd ir jāizvirza jauni pašvaldību tīklu pārstāvi, jo esošā pārstāve ir devusies ilgstoši atvaļinājumā, pirmsdzemdību atvaļinājumā, un tātad kādu laiku nebūs. Un tātad lūdzu komiteju apstiprināt iepriekš minēto lēmumu otrā punkta grozījumus izsakot tos šādā redakcijā. Par Nacionālās veselīgo pašvaldību tīklu pārstājiem Limbažu novadā noteikti CIA Limbažu slimnīca valdes locekli Lienu Česli, sociālo un veselības jautājumu komitejas priekšsēdētāja Rudolfu Palēko un Limbažu novada pašvaldības attīstības un projektu koordinātori Rasu Zeidmani. Lūdzu komiteju apstiprināt sagatavoto lēmumu projektu un virzīt uz domes sēdi. Paldies! Paldies, Rasai. Kolēģi, vai ir kādi jautājumi? Jā, lūdzu, Jānis Bakmanis. Labdien. Nē, man nekas no komisiju, tur viss ir kārtībā, bet kādas priekšrocības dod, vai ir kaut kādas iespējas, kaut kādas projekts rakstīt, vai ko dod iesaistīšanā šajā tīklā, ko tas pašvaldībai dod? Paldies. Cik es šodien mums bija tikšanās ar Lienu Česli no rīta un Māru Beļaunieku un Ģirti Ielēju, jā, tas dod priekšrocības iesaistīties kaut kādos Eiropas projektos, plus vēl dod informāciju papildus par visādiem veselības jautājumiem, sporta pasākumiem, daudz un dažādiem, par palasīt atsevišķi. Jā. Tad man nākamais jautājums, vai mēs esam kādos projektos iesaistījušies vai tikai varam? Paldies. Mēs esam iesaistījušies, konkrēti es šobrīd nevaru atbildēt, jo es esmu arī jaunais darbinieks, bet līdz šim bija citas meitenes, kas vadīja šo veselīgo pašvaldību tīklu. Un es skatos, ka jā, pieredze bijusi ar dažādiem pasākumiem, sākot ar sportu, beidzot ar semināriem par dažādiem veselības jautājumiem, atkarībām un tā tālāk. Jā, papildinot Rasu, Jāni, šie ir tie projekti, kuri arī braukā pa pagastiem, respektīvi visi tās vingrošanas un veselīga uzturu lekcijas un šīs te psiholoģiskā atbalsta lekcijas ar psihologiem un tā tālāk. Daudz un dažādas šīs aktivitātes. Kolēģi, vai ir vēl kādi jautājumi? Es vēl varu papildināt, tad arī iekš šīta projekta, kas ir veselību veicinošo pašvaldību, tā kā tas laikam arī piederās zem šīta karoga iet, kad arī notiek šīs te izglītojušās lekcijas ar izglītības iestādēs. Es domāju, ka tas ir viens un tas pats projekts, kas mums jau ilgstošā periodā ir novadā un notiek gan visādas peldēšanas grupas un nūļošanas grupas, un tad ir vēl izglītojušās lekcijas un skola, tad arī jau vairāk gadu garumā ir dažādas lekcijas par atkarību, veicinošām vielām, un
un tur vēl visāds. Jā. Tā kā tā varbūt ir tā, es nezinu, varbūt, kad ģips ielē, varbūt, ja viņš ir klāt, vēl var papildināt, vai mēs esam nu, tā kā vēl kaut kur, kaut kādu labumu guvuši no tā visa, to, ko Jānis jau. Tā ir vēl viena ķepiņa, jā. Jā, attīstības nodaļas vadītājs gan mani informēja, ka viņš nevarēs, diemžēl, pieslēgties sēdē, tāpēc arī mums ziņo Rasa, bet ja deputātiem ir tāda interese, es domāju, ka varbūt mēs varam Rasai lūgt sagatavot šo te apkopojumu par tām aktivitātēm, kas līdz šim ir notikušas arī tīri informācijai, lai mums ir skaidrs, kas tad zem, kā mums... Es sagatavošu, jo ir tā, ka līdz 1. martam ir jānosūta sagatavota monitoringa veidlapa, kas ietver arī šos pasākumus, tā kā tuvākajā laikā tas arī būs, jā. Paldies. Kolēģi, vai ir vēl kāds jautājums? Ja jautājumu nav, tad es aicinu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Tā, Lija Joksta vēl nav nobalsojusi. Jā, paldies. Septiņiem deputātiem balsojot par, tā tad lēmuma projekts tiek atbalstīts. Trešais darbkārtības jautājums ir informācijas par deklarētās dzīvesvietas anulēšanas un dzīvokļu jautājumu risināšanas komisijas 10. janvāra un 24. janvāra sēdēs pieņemtajiem lēmumiem par pašvaldības dzīvokļu izīrēšanu un īres līguma pagarināšanu. Ziņo Leons Gerķis. Lūdzu. Jā, labdien. Tātad šajās divās sēdēs uz ziņojumu attiecas 7 lēmumi. Tajā skaitā tātad īres līguma noslēgšanu 6 gadiem gadījumā, kad ir bijis iepriekšējais īres līgums noslēgts uz nenoteiktu laiku. Tātad viens lēmums, dzīvojamās telpas īres līguma pagarināšanu uz 1 gadu. Viens lēmums, dzīvojamās telpas īres līguma pagarināšanu uz 3 gadiem. 3 lēmumi, sociālā dzīvokļa statusa noņemšana. Viens lēmums un sociālā dzīvokļa izīrēšana uz 2 gadiem, viens lēmums. Kopā 7 lēmumi. Paldies, kolēģi, vai ir kādi jautājumi? Ja jautājumu nav, tātad šis ir informatīvs jautājums un par to mēs nebalsojam. Tagad par cik mums sāksies slēgtā daļa. Tad pirmais lūgums man ir Raimonds.